Notiek tas, kas notiek, un tu esi vienkārši tāds novērotājs. Un ļauj tam visam netraucēt un notikt. Neliec tam ceļā uz prūļus un neiztēlojies no sevis kaut kādu milzīgu lomu tajā visā. Tā tava milzīgā loma ir tieši iekšķi tam, ka tu maksimāli gludi atļauj notikt tam, kas jau ir laika un laika un telpas kopējā Einšteiniskā mērogā jau noticis, un ko tu nemaz nevari ietekmēt, un ko tu vari vienīgi sakurgāt kaut kādu tā parādīšanu, pats būt vainīgs, ka tas, kas ir tavs, ceļš no kosmosa nolikts, kurš jau tev ir dots, par kuru tu esi pateicīgs visiem dieviem sākumī. Kurš jau tev ir nozīmēts no zvaigznēm, tavs īstais lielais ceļš, tavu zvaigznēs rakstītā bagātība unikalitāte. Viņa jau tur ir. Tu viņai vienkārši netrauksē. Tu viņu vari izklaidēt, tu viņu vari mēģināt kaut ko pastāstīt, lai viņai ar tevi būtu interesanti un lai jūsu sastaršējais tandēms varētu klūdi. Iziet uz skatuvus, nodējot savu dēļu, skatītāju aplaudē, daboņu par to ar nodalmu, un visādi citādi nepiedalies procesā, lai viņu nesaturdātu, nesamaitātu, nesadurģītotu. Tas ir tā kā, ka tu dzer alma. Putas vai nav putas, tu gribi, lai nav putas, ir atšālējies, bet ausi ir un paliek ausi. Ausi uz labāk, visi zinu, kā ausi uz labāk garšo, viņš patīk, kad ir pasniegts. Tāpēc es neesmu neuzcies, ilgs noļi, dzīvi trauk, bet vēl vēl par vienu. Tāpat ar vienu mākstu. Kā tu gribi mākstu redzēt, kā tu gribi sevi parādīt skatums no grāmatā, kīno filmā. Kā tu gribi, lai tevi redz? Tā kā rītā un atšāvējušos un netīviem traukiem. Vai tā kā, kad ielai teatra bufetē, kā tu labāk ir? Par to arī jautājums.